Esiet sveicināti spēlē Latvijas universitāte pret Bankāku skolu. Mūsu mājas spēle universitāte uzņem un universitātes sastāvs Andris Krasiņš, Emīls Dobrājs, Mārtiņš Grīnfelds, Kārlis Tirāns, Alan Partovī, Romans Ruškovskis, Artis Ostrovskis, Pavels Lavreņķevs un Emīls Draškā. Šī spēle būtībā neko neizšķir rezultātu tajā tabulā, bet, protams, viņa izšķir psiholoģiski. Kurš tad šovakar būs stiprāks? Vai universitāte pierādīs to, ka viņa ir numur viens? Vai arī Bankāku skola pierādīs to, ka tomēr viņa nav tik slikta, kā viņa izskatās? Sidiens. Nu, šī daudiem sidieniem, protams, universitātes vārds nevarēs iekrot, bet, nu, vismaz statistika ir uzlabota. Emīls rīstajā vietā. Un labi piespēles priekšu, labā, ir tik bīstams, jau labs Alans. Tā, nu, tad spraiga apmaiņa momentiem, bet universitāte izsies bīstamāk. No 2.30 kopš es iestājas kameru, bet jums vajag maiņām, jā? Nav nekāds telefons, nevajag. Nezinu. Oik, labi, un skaisti! Eleganti, Stīrāns ieliek, meisterīgi. Vārta augšējā stūrī. Vārts. Ar kreilīti ielika, Kārlis. Vārts. Kreiso kāju. Mājas laukumā kaut kā vispār gribēja teikt, ka universitāte izstāsts pārdaisinoši tā kā mājās, bet nu jā, arī gadās kaut kādu brāķīšu nelielu. Nu, kopumā ir kaut kā komfortablāk sajūta nekā Rēzeknē, piemēram. Oi, ko labs. Ai. Ļoti labi, ļoti labi. Ļoti labi saspēlīt un rotācija noteikti, prieks skatīties.
Pāvels. Es īstenībā pa to pusi tie tiesneši strēdīja. Bet nu, kā vajag vienalga, tur būs. Opa! Es domāju pa numuru 13, kur labā vai sliktā tā mainicīga cipa spēlē. Mācies, pies! Arī bankā uz skolu saņemās un... Iet tālāk, nu būtu izmetīs. Mēs ir Galiņu. Aiz līnijas. Jā. Kura pusē? Jā, viņiem tikai viens. Tas tik bija sīdies tā, ka bumba pilnīgi iziet cauri vārta tīkliņam. Tā, nu šodien skatāms futbols. Gola lido. Super. Labi, Roma. Labi, skaisti, Kaspar. Labi, Emīl, super. Ļoti labs. Pagaidām. Labi.
Rosks nokontrolē situāciju. Stirāns. Alenam. Alenas smūki ātri tiek uz priekšu. Var piespēlīt. Izdod Alenam. Alens vēl uz tamborē nedaudz. Atē labi, tiek galā ar Emīlu aizsargs. Šis numurs 13, tā neko, žiprīgs čals. Visu laukumu izgāja, nē, nu, bet tas jau pa daudz, protams. Super, dobrais, ļoti labi piespēlīt iedod. Un! Oi, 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 oi! Vēl viens krēlīs, nē, šis elegants. Elegant, Kārlis Ugas. Tā. Nē, pamet. Vārtsek vienu un viņš ar abiem tiek galā. Ļoti labi. Emil, sube. Nu, nezinu. Man kaut kas tur zvanīja un nogāja laika pa nolēm. Pāvēls uzspiež ļoti labi. 13. Atkal laužās. Ļoti labi pārtē Roškovskis. Un eleganti. Ai, viss kā pa notīm. Vienkārši ideāli. Jū. Skaists futbols. Ātrs, precīzs, rezultīvs. Tīt iedod Romānam. Romāns bladāts! Vārceks labi nospēlē. Thank you.
Kozlovskis! Ova! Tas bija tik ātri, vispār nevarēja izsekot sitienam. Tā aizsardzībā. Labi tiek tur galā ar situāciju. Nē. Prietā. Un dobrāji. Super. Oj, kas skaisti piespēlīja. Tur bez variantiem. Šī jādara liela gabala apturēt. Nav vienkārši uzdevums. Tāds šovs ir. Smuki izdējot cauri aizsardzībai. Stūrīts ir kā, ne? Labi, nē, nav. Labi, Emils.
minūtīti. Laikam vēl vienu minūti. Cik vēl laiks spēd līdz? 40 sekundes. Ok. Tā, pēc minūtītes apspriedzes universitātē ir skaidrs, kā viņi izpildīs savu brīvstienu. Pārbaudīsim, kā lietas uz papīra izskatās dzīvē. Andris pie bumbas. Oho, viss sanās pēc plāna. Sitiens arī bija. Labs. Otro reizi kārtīgi nomēķēju un izdarīju to, ko gribēju pirms īsti brītiņu. Labs. Otrais puslaiks sākas ar pamatīgu universitātes pārsvaru rezultātā un spēlē un vispār visos rādītājos. Tā kā tas sadrākums, kas bija pirms spēles par spēku samēriem tas jautājums, vai universitāte parādīs uz to, ko viņi spēj, tas ir tikai atbildēts. Bet otrajā puslaikā droši vien varam sagaidīt jau tādu vēl atbrīvotāku spēli. Jā. Pirmā jau var bija diezgan atbrīvotu spēli. Ceram, nesliktāku spēli, protams. O, Jālans. Skaidrs. Danco. Numur 13 danco un gan aizdanco līdz vārti gulmam. Labi, labi. Vārtis pārbaudu vārceļu. Thank you.
Tā sajūta tāda rotaļīga ir, bet tā bīstamība ir tikai samazinājusies. Uvā! Atpakaļ! Atpakaļ! Super! Kaidu sekundes, cik ilgi vārtsargs tur bumbi rokās. Ātrāk, visi to piespēja malā iet, un citā ņemies un virspūstu. Labā. Papras 5 metrus, papras 5 metrus! Jā. Tur vajag īpaši neveiksmīgu dienu, lai šitā sanāktu. Oi, Raškovskis! Opa! Visu rindari vienkārši! Aptam varē, nu jā, tā ir meistrība un klāsa, jā, nepavēltuši. Ir meistars futbola.
Oj. Oj, labi, Andris tur uzpasīgo. Aimāts. Universitāte izmantos šo. Emīls grib uzsist. Emīl, cik tu iesit gols? Tā universitātes saskaimē, viņš ir savu brīvstienu. Redzēsim, vai viss notiks pēc plāna. Bet nu jā, šī komanda spēja bez treniņiem uzreiz tikai uz papīru izplānot un uzreiz rīkoties. Oh. Būs neizdevās plāns, bet nu uz to pusi jau bija. Oj, ko labi, oj, ko labi. Un ieskait golu, tā kā aizsvētais sots. Atkal līdzīgi kā iepriekšējā reizē brīvstienu nerealizēja, bet drīz pēc tam vien realizēja uzbrukumu. Skaisti. Tā, nu 13. 13. Noteikti tiks izmantots. Oj, ļoti labi. Oj, super, piespēlē. Nostrauks, aiziet. Oj! Labs tirāns atgūst. Super! Labs kārni. Jā. Filigrāni. Thank you.
Pagājušajā gadā Banka augstskola bija vienīgā komanda, kas spēja uzveikt Latvijas universitātes komandu universitātē. Šogad izstāsts, ka sastāsts krietni pamainies un tādu sniegumu rādīt vairs neizdodās. Un Pāvels. Viegli un precīzi. Seši, jā. Tagad pēc notīm ļoti izglītots un precīzs futbols. Emilam šodien nav, bet viņš ar viņu tiek ļoti labi galā. Kā vairāk maudu šitāt spēlēt. Viņš tāds veiksmīgi izsi bumbu, tā kā paliek mūsējā. Thank you.
Tā un spēle beigsies. Emīls Dobrais. Emīl, prieks tev redzēt tevi komandā. Man tāpat pašam bija pirmā spēle, kopš uzvaras Rudens universitātē. Un vērtēja visā visumā diezgan pozitīvi, apmierināja komandas rezultāts. Mazliet nepaveicās mums ielēstījos vārtos. Nebijām vēl tā kā sajutuši to, nesapratām īsti, kā pretinieki spēlēs. Un paveicās viņiem ar to bumbas aizmešanu mums aiz muguras. Un, teiksim tā, noķēra mūsu caurums aizsardzībā un arī pats varēja labāk te epizodē nospēlēt, bet visā visumā spēles rezultātus neietekmēja un degās pozitīvs iznākums. Un prieks par to, ko pabeidzam grupu turnīru pirmajā vietā. Kādas spēles izdējums? Kā vispār notika tā spēle šodien? Sākumā varbūt mazliet tā nervozi un nezināju, kas mums īsti būs pretī, jo komanda, cik sapratu, no iepriekšējiem gadiem ir ļoti mainījusies. Bet, kad saitām savu spēli iestam, pirmos 3-4 golus, tā jau aizgāja spēle stabili un visas maiņas spēlēja ļoti labi. Un, principā, spēles ar tēmēm atbilstos rezultāts. Tu redzēji visu labi, kas tur laukumā notiek, kā tur mūties ik golus. Kurš jau gols vai moments palic tās pilnas atmiņā no šodienas? Varbūt nevis efektīvākais, bet es vairāk atmiņā palika Alana gols, jo viņš man šeit visvairāk arī gribēja iesist un varēja redzēt viņa tās pozitīvas emocijas pēc vārta gola. Un tāpēc laikam tās. Un kā viņš iesita, kāds bija tas gols? Viņam ļoti veiksmīgi atlica bumba pie kājas un viņš tālajā vārta tur ieraidīja. Labi, paldies, Emīļ. Paldies. Andri, apsēdz pārliecinošu uzvaru un pirmo vietu grupā. Paldies. Šodien pēdējā grupas spēle. Noslēdzām ar ļoti labu spēli. Paši izbaudījām to, ko darām. Galu galā futbols ir daļai no spēlētājiem jau kā dzīvesveids un arī tas ir tas, ko mēs mēģinām arī ar Latvijas universitātes telpu futbola komandas palīdzību darīt, ir popularizēt arī telpu futbolu arī Latvijā. Šis augstskola turnīrs ir ļoti labs veids, kā to darīt. Studentu vidū iesaistīt viņus tāpat ļoti labs veids, kā no Latvijas universitātes telpu futbola līgas atlasīt labākos spēlētājus šai komandai, kuri var pievienoties, lai varētu sastādīt konkurences varbūt citiem spēlētājiem, kuri šeit kā šajā līgā nespēlē, bet varbūt citai nedaudz augstākā līmenī spēlē un tādā veidā nu, tā kā radīt arī viņiem konkurenci. Par šodienas spēli 15-1 rezultāts izsaka jau visu. Izbaudījām šīs te 40 spēles minūtes. Labi nocīnījāmies gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Vēlas paldies komandai. Un ļoti, ļoti labā atmosfēra komandā ir. Un tāpēc ceru, ka neapstāsimies pie sasniegtā šajā sezonā. Un tieksimies pēc tā, ko sasniedzām pagājušo gadu. Respektīvi cīnīt čempionu titulu arī šī gada universitātes turnīrā. Ļoti labi. Plāni, ka Paldies. Paldies.